Buldozers ir atgriezies no remonta. Tur viņš ir. Sākam taisīt ceļu pamatni. Šeit materiāls ir pa daudz un mēs vedīsim uz turien. Tur vajag kaut kāds 40 cm augšā, tur tanī posmā. Kausu negribējās mainīt, jo man būs jārok grāja tālāk. Es noņemšu šito kaustu lieko grunti. Un te mēs varam redzēt, cik te pa daudz ir. Šāds ir īstais augstums. Šitais viss ir liekais. Es te noņemšu un pēc tam buldozers smuki nolīdzinās te visu. Šitais viss jāņem nost. Jāved uz turien. Jāpilda tur augšā, viss tas krustojums ir. Tur kaut 40 cm viss ir. Te arī rekuji pa nulēm, vajadzīgais augstums. Ūdens pa grāviem tek visu laiku. Tā mēs darbosimies šodien. Pusi no čupām es noņēmis jau. Mēs pie paplašinājuma jau. Tāda izskatās šitāds pamats. Šitāds augstums būs. Šitāds. Buldozeram uzlika robotu tagad. Viņš tur līdzinās jau pēc augstuma. Sāk izskatīties pēc ceļa kaut kas, jā.
Parādīšu no ārpuses, kā izskatās. Ūdens tek grāvī. Robots. Te viņi nāks pēc projekta augstuma šurpās. Jāpagaida, kamēr dampers nobrauks malā, ja viņš ir priekšā signālam. Tādāk viņš nevarēs atrast buldzers robots. Dampers nobrauks nost, viņš saslēdzās ar viņu. Buldzers robots saslēdzās un tā viņš var darboties. Vēl vienu gabaliņu es jau noņēmis, esmu paplašinājumā. Vēl nedaudz palicis ir. Ko noņemt. Tad arī būs jābrauc ar grāju droši vien. Kausu kraušana iet ātrāk, jo šis ir pa puskubu lielāks nekā planējamais kauss. Vienīgais mazliet grūtāk ir noplanēt līdzeno virsmu, bet te nevajag tik precīzi to darīt, un to buldzers izdarīs pēc tam. Vajag apmēram paņemt vajadzīgu augstumu. Šim kausam tilpums 1,2 kubi bez kaudzes. Ja var kaudzes, tad jau vēl vairāk. Planējumam kausam 0,7 kubi tikai.
tāpēc arī kraušana iet ātrāk. Mala kausam pietiekami gara ir. Man liekas, ka pat gandrīz vai viņi ir tikpat gara tā mala, cik planējamais kauss. Varētu pārmērīgi pastīties 1,80 m. Varētu fiks ir uzmērīt. Planējamais kauss arī tieši tikpat garš, plats. Tā kā neko baigi zaudējis neesmu. Nemainot kausu. Nemainījis tāpēc, ka jārod grāvi būs. Tā jau parastā dienā, ka jādarbojās ar klātni, tad jau maina kausu. To kausu ir vieglāk strādāt. Bet šī gadījumā mums der arī šitais kauss. Tā izskatās. Plus mīnus. Gatavs. Tur ir bedra. Tur būs jāber iekšā. Tas jālīdzina. Bet tur tik gruns nav vairs tik daudz. Parādīšu jums, kā ir, kad zona pazūd, vai kad tagad zona pazudus ir otrais aplīts, ir 3 aplīši, pirmais aplīts, otrais un trešais ir lielākais. Tagad ir otrais aplīts. Un peld augstumi. Tagad pat dzeltens nav. Pēc te dzeltens arī jāskatās, jāuzmanās, lai nesajūk augstumu. Tagad rāda kaut kādi 15 centimetri ir, ka vajag dziļāk. Pabrauksim apakaļ, kur bija zona. Tagad rāda 1,50 m, rāda zona neprecīzi, signāls 1,50 m rāda, ka vajag dziļāk. Ka viņš, ja nav signāls, tad baigi melo augstumu. Tas, ka roka grāvi ir diezgan svarīgi piefiksēt, kad pazūd zonu vienā brīdī.
kā pazuda vispār tas signāls. Karaku grāvi arī tas signāls nebija viss līdz galam, kamēr izrakta kaut kādu vietu tādu. Bet nu nekas, tad jāņem ir augstums pēc šitā esošā, kur man te zonu rādīja, jāņem tādā pašā līmenī, jo ceļš baigi strauji nemainās, nekur tur plus mīnus var izmainīties kaut kādu centimetru, bet ņemsim taisni buldzers ar robotu, tad jau uztaisīs, kā vajadzēs. Parādījās zona, augstums šitāds, šitāds. Te praktiski neko vairs nevajag ņemt nost. Te tikai ir jāizlīdzina. Pazud. Tā viņi te raustās visu laiku. Daudz maz līdzens ir. Dampers varēs pabraukt. Arī pietiek. Buldzers tāpēc darbojas.
vietā salaidu tos grāvis kopā, kad raku. Ka viss smuki pieskalojies vienāds. Šis bija bišķiņ dziļāks. Vai kas miltiņš smuki saskalojies. Un viss ir līdzens. Parādījās zona beidzot. Nekī pa nulēm, tāds augstums. Nebija kļūdījies. Atkal pazud zona. Bet nu vismaz zinu, ka tagad tāds augstums ir. Ka šeit nekas nav jāved projām. Šitais viss paliek arī. Tepat jāved klāt, iespējams, ka tur lien. Šito visu izlīdzināšu, te arī bišķiņ bedrīt ir. Es vismaz to redzu. Nezinu, kā jūs redzat. Nu, kuras es beidzu rakt grāvi, tur jau ir īstais augstums arī klātnē. Zona parādījās. Jā, te viss ir jāizlīdzina šitais un jāsāk rakt grāvi. Izlīdzināja visu gruntu samesto no grāviem. Kas tur daudz nebija īpaši. Zona. GPS-am nav uzradusies. Visu laiku aplīdz otrais. Rokot grāvis būs baigi bēdīgi, ja neparādīsies. Zona. Mēģināšu sākt rakt grāvis. Jāpārslēdz grāvis. Jāpagaida buldozers, lai nostam sniegu te nost, lai nepiebraukā dampers. Buldozers brauc.
beigās netīrējam, jo te jau ir pareizais augstums, jo savādāk sāk stumt to sniegu. Nost, te jāber nekas nebūs virsū. Sāk stumdīt to sniegu, te visu to augstums izstumdīs, jo nevar paņemt. Nevar, ka jau nāk zeme līdz, tas sniegs tur visur sakrits. Nevar tā nostumt. Cerams, pa nākušajām dienām viņš nokusīs un tad viss būs kārtībā. Nevajadzēs te viņu čakarēties. Zona parādījās. Nezinu, cik viņa precīzi ir. Viņa tikko parādās, tad baigi precīzā nav. Jāuzliek -10. Te var bišķi mazāk līdz 7, uzliksim -7. Grauj dziļāk. Te ūdens vairāk netek baigi. Šeit viss no grāviem jārok ārā. Viss jārok ārā. Jā, bet jātais tur pēc augstumiem. Kraušu damperī un vedīs turien pie buldzera. Te buldzers nāk šurpās līdz šitai vietai, jo te jau ir gatavs. Skatīsimies, pietiks grunti, nepietiks. Te jau redzēsim. Uzradās zona, visu laiku raku bez zonas un diezgan precīzais izrads. Tagad uzradās pieliku. Vienīgais, kas nebija precīzi, tā ir pozīcijas, bišķi pa daudz novirzījies. Bišķi pa daudz novirzījies no ceļa nost. Grāvs būs bišķi tālāk, bet to var pievilkt, pēc tam nav tik traki. Lēnām mēģināšu griezt atpakaļ viņu. Bet, labāk tā nekā, ja grāvs būtu pa tuvu ceļam. Kad nevarētu neko izlabot un būtu jāpārot grāvs. Tā viņš ir ar to GPS. Šeit ļoti slikta vieta, nav zona galīgi. Šeit beidzot zona parādījusies, mēs esam jau piegriezis grāvi tuvāk ceļam. Vairs nav tik tālu, ka bija šeit. Tas jau normas, kā arī vajag būt. Augstums arī ir. Viss ir kārtībā.
rādījus iebrauktuvē. Sanāca bišķiņ sačakarēt to grāvi, bet, nu, baigi mīksts bija. Bišķi izlaboja, tad planējamo kausu pielabost. Ūdens te vispār netek. Nekas viņam nenotiks pagaidām. Otru rādījus. Sākuma pirmoreiz izraku. Atraku līdz ceļam rādīja 18 cm zemāk vajadzēja. Bišķi pāraku. Tagad ir kā nāks. Ja tur raku uz aci no trubas, visu līkumu līdz šejienai netaisīja atsevišķu projektu kā vienmēr. Iebrauktuvīte ir īsa. Citas ir garākas, tad vajag uztaisīt. Te ir arī smilšens. Ja kas var ātri pārtaisīt to grāvi pārakt. Ja ir mālēns, tad ir bišķiņ sarežģītāk to izdarīt. Mietiņi malā sarkanie, lielais un mazais, tas ir robotam punkti. Ik pa gabalam viņi salikt ir, kur stelēt robotu virsum. Aiziet pareizo no rādījus ārā. Ar te mazliet līkums. Tā. Būs šitā. Vai ko arī aplis ir ceļa beigas. Ceļa beigas visam tuvu. Ir jau vakars. Mēs laižam mājās. Jāturpina rīt. Te parādījās ūdens. Visu laiku tur nebija ūdens. Tā zemākā vieta, te piebēra.
mierīgi braukt pāri. Redzēt, cik smuks ceļš izveidojies. Te krustojums ir piebērts gandrīzai. Tur vēl vajag, iebraukt vēl vajag. Līdz krustojumam viss ir gatavs. Smuki taisns piebērts.